Uz Krieviju un Baltkrieviju eksportējošu uzņēmumu nosaukumi tagad atkal publiski pieejami ekonomikas ministrijas mājaslapā. Kopš pēdējās publicēšanas reizes saraksts kļuvis īsāks. 2022. Gada decembrī bija ap 350 uzņēmumu. Tagad pagājušajā nedēļā atjaunotajā sarakstā 143. Viņa vidū pārtikas apģērba zāļu un pat auto detaļu ražotāji. Izpētījām visu uzņēmumu darbības jomas. Sarakstā visvairāk ir uzņēmumu, kuri nodarbojas ar loģistiku. Tādi ir 50. Sadarbību nav pārtraukuši 26 uzņēmumi, kur ražo vai tirgo visdažādākās iekārtas. Metāla apstrādē, kondicionierus, būvmateriālus kā dažādas specifiskas caurules un pat krāsas. Sadarbība turpina arī 17 pārtikas nozares uzņēmumu. Ar vairākiem uzņēmumiem mēģinājām sazināties. Komentāri īsi, izvairīgi, ar solījumiem atbildēt rakstiski. Es pārsūtīšu valdes loceklim, un tad mēs izdomāsim, vai mēs, nu, teiksim, cik tālu mēs esam gatavi piedalīties, atkarība no tēmas, atkarība no jautājuma klāsta un tā tālāk. Tas ir ekonomiskais pamatojums, vai tāpēc, ka šīs preces nav sankciju sarakstā? Vici jautājumu uz e-pastu lūdzu, ja? Es nodošu jūsu numariņu tālāk, un jums noteikti, kad uzzvanīs, labi, valdes loceklē nodošu tālāk. Zvaru no auto detaļu tirgotāja Belverks saņēmām. Intervijai nepiekrita, bet pauda, ka Krievijas tirgu drīz pamatīs. Savukārt uzņēmumi, kuriem nosūtījām e-pastus ar jautājumiem, atbild kūtri. Lielākoties skaidrojot, ka tirdzniecības apjoms tiek pakāpeniski samazināts. Plašāk atbildi mums nosūtīja vien apakšveļas ražotājs Lauma. Zīmols Lauma tika izveidots 1971. Gadā, kad Latvija bija daļa no Padomju Savienības un jau tolaik liela daļa mūsu ražotās produkcijas tika eksportēta uz Krieviju un Baltkrieviju. Šis uzņēmums ir vienīgais, kurš arī atbildēja par Krievijas un Baltkrievijas tirgus nozīmu uzņēmumam. Pērn teju 85% no pārdotā veido eksports uz Krieviju un Baltkrieviju, un eksporta pārtraukšana nozīmētu uzņēmuma slēgšanu. Ekonomikas ministrijas publicētajā sarakstā vien trīs uzņēmumu skaidrojumi publicējuši. SIA Sonora RV skaidro, ka ar eksportu nenodarbojas tikai sniedz noliktavas pakalpojums. Bet zāļu ražotāji Olenfarm un Grindex norādījuši savstarpēji līdzīgus skaidrojumus, ka medikamentu ierobežošana nebūtu humāna. Jautājām ekonomikas ministram Viktoram Valainim. Viņš teica, ka ar uzņēmumiem tiek runāts un palīdzēts ar jauniem kontaktiem un dalību izstādēs, lai pārēju uz citiem tirgiem izdotos. Ar dažiem uzņēmumiem, tostarp zāļu ražotājiem, ir sarežģītāk. Ir, protams, uzņēmumi, kuriem tas ir grūtāk un kuriem biznesa specifikas dēļ tas var prasīt vairākus gadus, tīri dažādu certifikāciju dēļ, dažādu likumdošanas dēļ, kas... Vai tie dot kādu piemēru? Nu, piemēram, tur, kur nepieciešams reģistrēt jauna zāles. Atbildīgajā ministrijā mums norāda, ka uzrunā atsevišķas uzņēmumus ar lielu apgrozījumu Krievijas tirgu, lai palīdzētu dibināt jaunas kontaktus, lai uzņēmēja darbība varētu pārorientēt citiem tirgiem. Ministra vērtējumā gan interesi par tirgus maiņu varētu būt arī lielāka. Iešanai jaunos tirgos dalībai izstādēs mārketingam ārvalstīs šobrīd pieejams atbalsts mazo un vidējo uzņēmumu inovatīvās uzņēmējdarbības attīstības programmā ar finansējumu 13 miljonu eiro. Līdz šim atsaukušies pārdesmit uzņēmumu un iesniegts 31 eksporta atbalsta darbības plāns. Dārts Frenefelds, Latvijas televīzija.